Es vienmēr esmu priecīgs būt Rīgā, būt Latvijā. Tomēr esmu dzimis šeit, tomēr šeit izauga arī Kremenāta Baltika. Tāpēc man vienmēr prieks būt Rīgā. Kāda jums varbūt ir atmiņu saita par Marisu Jansoni? Mēs, protams, draudzējāmies un mēs spēlējām kopā. Un viņš bija izcils muzejs. Jā, viņš bija draugs. Daudz vairāk nepateikšu, jo tas jau nozīmē daudz būt draugam. Sofijas Gubaja Duļinas vijoļu koncertu darbu jūs izvēlējāties veltīt maestro jubilējas koncertam tā kā pats? Jā, kaut kādā brīdī es piekrītu to spēlēt, jo tas man ir skaņdarbs, kurš ir dzimis ar mani. Es pat nezināju, kas to pasūtīja, jo es aizmirsu vienu sarunu taksiju ar Gubaju Duļinu pašu. Kad viņai teica Maskavā, tas bija vēl pēc kāda koncerta, tas viņai teica, vai jūs negribējat uzrakstīt vijoļu koncertu. Un tad es to aizmirsu. Un tad pēkšņi, kad es jau biju aizbraucis no Padomju Savienības, pēkšņi atnāca partitūra, kur bija man veltīta. Un no tā laika es viņu spēlēju ļoti daudz. Es spēlēju viņu ar izcilējumu diriģentiem, ar Simonu Rattle, ar Eschenbachu, ar Zubinu Metru un tā tālāk. Bet spēlēt to Rīgā man ir īpašs prieks, jo es dzīvoju ar šo skaņdarbu, cik gadus tas ir, tagad jau pāri 40 gadiem. Pirmais atskaņojums bija Vīnē, šajā partitūrā viss ir enerģētika, ir virtuozitāte, bet arī ir garš. Un tas man palīdz katru reizi kaut ko meklēt, kaut ko citu, bet tas ir, ka viss lielie skaņdarbi ir kaut kas, ko var vienmēr pētīt un vienmēr atrast kaut ko sevišķi. Tā ka tas izpildījums ir kaut kas jauns. Skaņdarbim latviešu valodā tulkojums varētu būt ļoti simbolisks – upurēšana. Kas ir tā upurēšanas jēga šodien? Tas ir ļoti sarežģīts jautājums, man grūti būs atbildēt šajā īsā intervijā. Var tikai teikt, ka mūsu dzīve ir pārāk īsa, un viņai ir kaut kāda nozīme. Un ja ticēt kaut kādā, kā to teikt, es negribu teikt Dievā, bet es gribu teikt, ka ja mums ir uz ko, kur, pie kā turēties, tad mums jāupurē mūs pašs. Un es uzskatu savu uzdevumu, ka man jāupurē visu savu spēku un saprašanu. Skaņdarbam. Jūs šajā ziemas laikā aizsoļojat līdz Austekļielai un noiet kādreiz to bērnību staciju no Austekļielas caur Strēlnieku dārzam kaut kur Rīgas centri? Protams, kad tikai varēs Rīgā apciemot tas pazīstams vietas, man ceļ uz skolu, uz Emīļa Dārziņa skolu, uz Raiņa bulvāru. Es šeit jūtos mājās. Tomēr esmu dzimis Latvijā un kaut kādā veidā esmu latvietis. Man mammiņa, par kuru es vienmēr domāju, un speciāli, kad uzstājos ar šo orķestri, tagad saucamo nacionālo, tas ir tas pats, kas agrāk bija radioorķestris. Man mammiņa tur strādāja 27 gadus, viņa spēlēja šajā orķestrī. Nevaru teikt, ka viņa vienmēr bija sajūsmā par savu darbu, bet viņa viņa bija nopietna un pret kolēģiem ļoti draudzīga. Un man izdevās ar šo orķestri spēlēt ar gandrīz visiem pazīstamiem latviešu diriģentiem. Es sāku no Leonīda Vīgnera, tad spēlēju ar Edgaru Tonu, ar Reiteru, ar Hundhinu. Es gandrīz ar visiem spēlēju, bet arī ar Māris Jansona tēvu Arvīdu, kurš kādreiz mācījies par manu vectēvu.
Tur ir daudz ko stāstīt, bet šad, tagad man jāiet jau. Kā jūs ļoti šobrīd pasaules elpu, nu, kā mākslinieks? Un, jo jūs vienmēr izdomājat, kā palīdzēt cilvēkiem ar kādām idejām, ar sirdi? Es mēģinu šajā ļoti, šajā drausmīgā situācijā, ka visu ir kāds karš, ne tikai starp Krieviju un Ukraiņu, bet arī starp Palestīnu un Izraelu. Ko es varu izdarīt labi? Ka muzīcis daudz nevar izdarīt, bet nesen es saņemu Eiropas Beethoven balvu, un es to veltīju un to naudiņu, kur man bija piešķirt, iedevu Kievas bērnu korim Šedrik, kurš ir izcils. Kaut kas maziņš ir izdarīts, un līdz ar to, kad es tikai varu, es spēlēju kādu ukraiņu skaņdarbu vai veltu, piedalos koncertos, kuri ir veltīti Ukrainai. Es pārdzīvoju par to, un ir ļoti skumi, kas šobrīd notiek pasaulē. Un es turos tikai pie manas vīles, un pie tā, ka tad un šad es varu kaut ko izdarīt labu. Tāpatās, ka man izdevās 27 gadus saglabāt Kremerāt Baltiku, mūsu orķestri, kurš palika izcils orķestris, un es ceru, ka viņš vēl dzīvos ilgi, ne tikai man, bet ka viņam tam Kremerātai būs nākotne. Gidon, paldies! Paldies arī jums! Lai jums ir gaišs laiks! Paldies!